Thank you.
paldies, ka festivāls notiek. Visiem tiem, kas izdarīja to, lai notiktu. Tad paldies šim brīnišķīgam orķestrim. Es domāju, aplausos. Laikam, jau mans mīļais meistars jau bija apbalvots, taču tomēr es uzskatu, ka viņš ir brīnišķīgs cilvēks. Cilvēks, kurš mīl klavieres, kurš mīl mūziku, kurš mīl pianistus. Un visbiežāk viņš saņem pianistu kaprīzes, bet nelielo paldies. Un kā jau dzirdējāt, Eglītim šogad ir 20 gadu jubileja, tas, ka viņš ir šis festivālā klavieru skaņotājs. Savu skaņdarbiņas vēl mums visiem, bet jau īpaši Valdim Eglītim.